Jauno īla, Kļovu īla, Dorzu īla. Tā latgaliešu valodā skan ielu nosaukumi Kārsavas novada ciematos. 105 ielu nosaukumu norādes latgaliešu un latviešu valodā te uzstādītas pirms 2 gadiem. Šopavasar arī Kārsavas pilsētas tēlu papildinās vēl 195 tādas pašas formas un dizaina zīmes. Abi projekti saredzi latgaliešu valodu īstenoti Latgales kultūras programmas ietvaros. Projekts mietīs atbalstā latgaliešu valodas Viesturiskā paveidā saglabošana, attīstēšana, līdz ar to mēs taisām prātu vātru tīši par idejām, ka tad mēs to latgaliešu valodu varētu vizualizēt, lai ikdienā redzam arī cilvēkiem. Ideja rodās, varbūt ar mieķi parodēt to latgaliešu valodu arī īlās, arī dzēvī, un ne tikai Kārsavas novada iedzīvotājiem, bet arī visiem, parodēt varbūt mūsu kultūru viesturisku mantojumu un to, kas mēs ir svarīgs mūsu valodu. Februāra nogalē projektam piešķirt arī Latgaliešu kultūras gada balva Boņuks par latgaliešu valodas popularizēšanu. Tomēr valsts līmenī šāda latgaliska iniciatīva atzinību neguva. Valsts valodas centrs vērsies pie Kārsavas novada domes ar aicinājumu nekavējoties noņemt norādes. Strīdu sābols, ielu nosaukumu burti latgaliešu valodā ir lielāki nekā latviešu. Valsts valodas centrs mēģina vilkt analogijas ar situāciju, kad jābūtu informācija sviešu valodā un latviešu valodā, tad tā, ka valsts valoda ierodama galveno lūma. Nu, mēs tam, protams, piekrētam, bet vai var vilkt analogijas, kad tika izmantota tikai latviešu valoda, jeb latgaliešu un latviešu? Nu, mēs ļoti šaubamies. Ņemot vēl vārā to, ka pēc valsts valodas centrs viestuļu sākumā noroda, ka latgaliešu valoda ir latviešu valoda. Nu, tāda kā pretruna. Vēl pretrunas radīs aizrādījums par iepriekšējo norāžu izveides nesaskaņošanu. Tomēr ministru kabineta noteikumi paredz, ka tā nav obligāta. Šobrīd sarunas rit diplomātiskā veidā, veicot sarakstu ar vēstulēm un situācijas izvērtēšanu. Tas ir pirmais šāda veida nesaskaņu precedents, par ko pašvaldībai draud arī naudas sots. Likumā ir paredzēts sots fiziskām personām vai amatpersonām no 35 līdz 210 eiro, bet juridiskām personām no 70 līdz 700 eiro. No vienas puses jau varētu teikt, ka latgaliskā nekad nevar būt par daudz, bet nu, tomēr jāsaka, ka šajā gadījumā diemžēl tomēr ir. Vietējie Kārsavas novada iedzīvotāji gan ir pretējās domās. Uzrakstiem jāpaliek latgaliešu valodā. Arī projekta īstenotāju veiktā aptauja liecina, vairāk nekā 80% respondentu projektu vērtē atzinīgi. Kā jūs jums kas tos valodas attieksim, jūs vartē pastāvēt blokus vai jūs? Nu, latgaļi, jo vidlalojkim latgaļīšu. Jūs tā kā savu novada patriots? Nu, da. Normāli dzēmis tāds, ko es varu. Nu, a cik latgaļis? Latgaļi dzēvēm tumār. Cik bieži tie valoda, teiksim, latgaļīšu lītot, tad te teik? Tā, ikdīnā. Latgaļiski tikai runā. Kārsavas novada pašvaldība ielu norādes likvidēt vai mainīt negrasās un soda gadījumā vērsīsies tiesā. Pie tam tikko vērtēšanā iesniegts jauns projekts par kultūrvēsturisko objektu informatīvo stendu izveidi 4 valodās, tostarp arī latgaliski.